Cervēņu zvezdas sākums sastāvā sūtīja gan Rodiču, gan Radoniču, abas spēlētājas, kur tikko pārstāvēja Serbijas izlases pasaules kausa izcīņā. Tribīnēs ļoti aktīvi bija Belgrades klubu fani. Arī laukumā pārsvars bija viesiem, tomēr pārsteidzoši bīstamāk uzbruks Spartaks. Tomēr ne Dmitrijevs, ne Svārups savas iespējas neprata izmantot. Serbija pirmā puslaika vidū izdarīja maiņu. Stojkovičs vietā laukumā devās Pavkovs. No tā brīža iniciatīva piederēja viesiem. Viņi gan izšķērdēja izcilus vārdgūšanas iespējas. Pēc pārtraukuma Cirenes zvezda pārsvars kļuva arvien nospiedošāks sitieni no visdažādākajām distancēm. Vairākkārt Spartaku glāba vārdsargs Jevgeņijs Ņerugals. Mača izskaņā Spartaks atbildēja ar lieliskiem pretuzbrukumiem. Izgājienu 1-1 ar vārdsargu neizmantoja argentīnietis Agvire. Līdz ar to Spartaks uzvaru nespēja izraut un spēle noslēdzās bez vārdu guvumiem 0-0. Protams, esam apmierināti ar rezultātu, bet kā redzējām, ko parādīja spēle, tad varējām izspiest to daudz ko vairāk. Un viņiem tie momenti bija vairāk tādi pēc mūsu kļūdām. Tad, var teikt, arī pēc viņu kļūdām mums radās momenti, bet mūsu to momentu tādu bīstamāk bija daudz vairāk, un mēs varējām izspiest vairāk nekā maksimums, un bija aizbraukt pie viņiem ar 1-0 vadībā, bet 0-0 arī mums apmierina, un mēs esam kaunieciski noskaņojušies, lai dotos tur. Jūrmalnieki vēl joprojām saglabā reāls iespējas iekļūt otrajā kārtā. Atbildes mačs nākam otrdien Belgradā.